Es esmu sieviete. Es esmu pacietīga. Bet kad uz mani allaž noraugās, kā uz vispār atzītu šedevru, kā uz dievišķās mākslas etalonu un pat brīnumu, es nevaru atturēties un pasmaidu. Bet cilvēki aiztur elpu sajūsmā un neizpratnē, cik mīklājums smaids, viņi saka citam. Vai jūs to saprotat? Mēs arī ne. Tajā slēpjas viss burvīgums. Man ir apnikuši šie neko nesaprotošie, toties jūsmīgie vārdi, daudznozīmīgie skatieni. Un tāpēc esmu nolēmusi atklāt sava smaida noslēpumu. Noslēpumu? Tāda jau nemaz nav. Tas ir parasts, ironisks smaids. Jā, gan ironisks. Visai bieži sastopams mūsu laikmatā, ko jūs, cilvēki, vēlāk nosaucāt par mūžam daļo renesansi. Mūsu laikmetu jūs tā novērtējāt pelnīt. Bet tas nenozīmē, ka toreiz pasaule bija iekārtota pareizi. Kaut vai mans liktenis. Es mīlēju Leonardo da Vinci, un viņš mīlēja mani. Bet es neuzdrošinājos aprecēties ar zinātnieku un gleznotāju. Kļuvu par sievu bagātam tirgonim. Taču dzīve ar nemīlamu cilvēku izrādījās par neizturamām mokām. Cieta arī Leonardo. Un kas mums palīdzēja? Ironija. Mēs atsaucām atmiņā daudz traģiskākus mīlas stāstus un smaidījām. Man klājās mazliet vieglāk, es nedzīvoju trūkumā, bet Leonardo bija grūti. Taču ironija viņam iedvesa jaunu spēku, un viņš ķērās pie otas. Viņš radīja manu portretu. Portretu, nevairāk. Sejas panti gleznā ir man, bet dvēsele Leonardo. Šķiet, tūdaļ apdzisīs smaids, un man no acīm sāks ritēt asaras. Es patiesi varētu sākt raudāt. Es esmu parasta sieviete. Bet Leonardo bija spēcīga rakstura cilvēks. Toties ikdienas dzīvē, Leonardo bija viegli ievainojams un pat sentimentāls. Viņš neprata slēpt savas jūtas. Un kad pēc 4 gadu titāniska darba nobeidza manu portretu, viņš neizturēja. Nolieca galvu un sāka raudāt. Tās bija laimes un skumju asaras. Bet tad viņš pacēla acis, palūkojās uz mani un pasmaidīja.
mēs smaidījām kopā. Šajā brīdī mēs pacēlāmies pāri visiem aizspriedumiem, pāri visām cilvēciskajām kaislībām un vēlmēm. Es smējos par tirgoņa sievas labklājību. Leonardo aizmirsa savas nelaimes un rūpestus. Pat mūsu aizlaustā mīlestība netraucēja mūs līksmot. Par šādiem mirkļiem var atdot visu dzīvi. Un es gribu, lai jūs, cilvēki, to saprastu, kad noraugaties uz mani. Izdzēsiet savā sejā šķietamo vienaldzību. Palūkojieties uz sevi ironiski. Un jūs to sapratīsiet. Sapratīsiet, ka ir vesela plejāde diženu cilvēku, kam nebija tituļu un muižu, bet kuru vārdi dzīvos mūžam. Un ja jūs arī esat pelnījuši atzinību, bet pēc teči nedauzinās jūsu vārdu, arī tad pasmaidiet. Jo vai gan mazums izcilu vārdu ir nodot aizmirstībai. Tāda ir dzīve. Tā mēdza teikt pie mums renesanses laikmetā. Mēs pratām ne tikai ironizēt, bet arī kaut ko atstāt aiz sevis. Es negribu likties pieticīga. Mēs būtu varējuši izdarīt ievērojamāki vairāk, ja būtu pratuši būt ironiskāki. Un kad tu cilvēks, bet mums jau ir laiks pāriet uz tu, esam taču pazīstami vairāk kā 4 gadu simtiņus. Kad tu, cilvēki, sāc uzskatīt sevi par vislabāko visā pasaulē, apstājies. Šis mirklis var kļūt par tavas pilnības nāvi. Pasmaidi drīzāk, lai ievelkas ironiski vaipsti ap tavu muti. Nebaidies pasmieties pats par sevi, nekāp uz piedestāla. Pat akmens nav mūžīgs. Kādreiz aiziešu bojā arī es, lai kā mani saudzētu, lai pie kādiem temperatūras režīmiem glabātu. Bet mūžīgi dzīva būs ironija. Un kad tev, cilvēki, kļūst skumji, pasmaidi arī tu. Un tad gaidi savu Leonardo.